Re, viss ēters ir te! Noķerti un 50 km attālumā viens no otra atkal palaisti brīvībā. Abi lāči, kuras ciroja Valkas un Smiltenes novadā, pēc vairāku dienakšu izsekošanas aizvadītajā naktī beidzot notvērti. Bet vai tas līdzēs un atturēs lāčus no viensētu apciemošanas? Iepriekšējā metoda aizbiedēšana dzīvnieks novilināja meklēt barību dārzos un pagalmos neaturēja. Tematu turpina Judīta Čunka. Tas nebija viegli. Latvijas speciālistiem nav pieredzes, kā gūstīt un iemidzināt lāčus. It īpaši, ja tas ir jāizdara ar diviem lāčiem vienlaikus, atzīst rīcības grupas vadītājs. Vienu lāci izdevās diezgan ātri iemidzināt. Viņš tomēr iemanījās ieiet diezgan biezā tādā mežā krūmājā, ļoti blīvā iekšā un tur aizmigt. Un otrs bija klāt un sargāja to pirmo, un tad mums bija tāds, nu, mēs nekādīgi nevarējām viņam tikt klāt, arī lai otram iešautiem, nu, miega zāles. Tas bija tāds liels izaicinājums, tomēr, lai to vienu lāci dabūtu nost. Lācis rūca un izturējās agresīvi, tuvoties nedrīkstēja, bet ilgāk gaidīt arī nevarēja, jo miega zāles darbojās vien pusstundu. Miega poti izdevās iešaut arī rūcējam, taču stresa un adrenalīna dēļ tā neiedarbojās uzreiz. Iemidzināšana bija riskantākais posms. Jebkurā vietā, kur mēs gājām, tuvojamies viņam klāt, jebkurā gadījumā mēs skatāmies, lai būtu kaut kādi bišķi lielāki koki mums blakus, aiz kuriem mēs varam paslēpties vai apiet uz rīņķi. Ja nu gadījumā tiešām ir kaut kas tāds, kas mums varētu radīt kaut kādu bīstamības mirkli. Gūstīšanas operācija sākās pirms vairākām dienām. Vakar pienāca ziņa, ka abi palaidņi redzēti pie kādām mājām Grundzāles pagastā Smiltenes novadā. Turp nogādāja inventāru dzīvnieku pārvietošanai. Speciālistiem neizdevās dabūt GPS raidītājs, ko pielikt lāčiem, lai varētu sekot, kur ķepaiņi pārvietojas. Taču lācēnus iezīmēja, ausīs ielika krotālijas. Vienam ir sarkana, otram ir zila, vienam ir A burts, otram ir B burts uzrakstīts virsū. Un tos tad arī, ja gadījumā kaut kur parādīsies, tad mēs arī zināsim, kurš ir kurš, jo nu, tomēr tālskatī varēs arī tad redzēt. Vienu lāci izlaida Valkas, bet otru Smiltenes novadā, purvainā apvidū, tālu prom no apdzīvotām vietām. Izšķiršana tā ir cerība to, ka viņi mainīs savu uzvedību, jo viņi tad vairs nebūs tik drosmīgi, jo ja viņi divi kopā ir, nu, tas ir tā kā nu, bars jau, ja? Nu, tā kā nu, viens otru iedrošina. Uz dažādām palaidnībām. Ja lāci pēc izšķiršanas tomēr atkal tuvosies apdzīvotām vietām, eksperti meklēs nākamos risinājumus. Speciālisti arī cer, ka lāči dosies ziemas guļā. Šie pusotru gadu vecie lācēni pavasarī mostoties būs jau nobriedušāki, un tas ietekmēs arī uzvedības un paradumu maiņu. Judīta Čunka, Latvijas televīzija, sadarbībā ar RTV.